mēs esam uzņēmums Auto DNA. Mēs piedāvājam lietot automašīnu vēstures pārbaudi. Automašīnas vēstures pārbaudi notiek pēc šasijas numura, kur cilvēks var pārbaudīt tās nobraukumu, avārijas un cik svarīga informācija, kas tiek norādīta sludinājumā. Tā kā pārbaudīt, vai pārdevējs nemelo, vai tā automašīna ir labā stāvoklī, un vai tās vēsture ir tīra. Jo pārsvarā sludinājumos tiek norādīts automašīnas ar nepamatotu cenu. Jā, viņas var būt pēc avārijas, viņa cena var būt augstāka, un mēs palīdzam cilvēkam ietaupīt naudu. Situācija, kā jūs varat ietaupīt naudu, tas ir vienkārši, jūs pārbaudiet automašīnas vēsturi pie mums, vai arī kādā līdzīgā pakalpojuma servisā. Un jūs redzat, ka tur automašīnā ir, pieņemsim, fiksēts diezgan liels negadījums, ja, kas pārsniedz automašīnas vērtību, vai arī viņai ir bijuši aptuveni. Tā kā no Zviedrijas, pieņemsim, mums ienāk ļoti daudz automašīnas ar 600 km, kas tiek nokoriģētas līdz pat 120 vai 180, kā tas ir pieņemts sludinājumos. Un jūs ar šo atskaiti varat pierādīt to, ka šajā automašīnai nobraukums ir tāds, vai viņai ir negadījums, un jūs varat nokaulēt to cenu, jo pēc mūsu pieredzes cilvēki ietaupa aptuveni 30%. Tas pārsvarā viss notiek internetā, viņiem jāapmeklē mūsu vietni autodna.lv, kur viņi var ievadīt šasijas numuru. Šasijas numurs ir 17 simboli, kas tiek redzēts automašīnai, var redzēt automašīnai, un vienkārši pārbauda vēsturi. Mēs Latvijā darbojamies kopš 13. Gada beigām, kad mēs palaidām autodna.lv versiju šeit, Latvijā, un lēnā garā saslēdzam arī Latvijas datubāzes apdrošinātājs, tehniskās apskatītājs servis, garantijas laika, sludinājuma portāls. Nu, mēs mēģinām tā kā ietvert maksimāli lielu informāciju par automašīnas vēsturi tieši šeit, lai viņi varētu salīdzināt, kāda bija ārzemēs, jo mēs pārsvarā darbojamies uz Eiropas tirgu. Tas nozīmē, ka tur ir Eiropas vēsture, ASV vēsture, Skandināvijas, tagad arī pie Krievijas mazliet strādājam, tā lai nodrošinātu cilvēkiem pārskatām tirgu.